kādas būtu, nevienam mākoņa tīrs rīts, brīnum zilā debesmala, labais vārdiņš pasacīts. Iedomājies, kādas būtu, nevienas asāriņas vairs, dari visu, ko vien vēlies, par brīnumu reiz kļūsi. Ir atnācis raida rudens, kad dzēspļavā ziedus plūds, un kad no senās liepas zariem tad izslāpušie pantus sūds. Vēja kā pilsēta klejo, dejo virpuļu dēļas, transtē kritušo lapu zeltu vientuļam gājējam sejā. Atvēr to logu vaļā līdz galam, ienāk istabā manā un slēdz, bet man gribas klusēt. Runcis pie krāsas mūrīša dusē, reiz smeklis, kā rudens zvana, rudens ienācis manī. Es padzīvojos šajā pusē, kur kuģi mauj, bet govis klusē. Tik salda bija naktīs dusē, kad apkārt naktas vadi rūsē. Te ostmalā nedzīves govis ganās, turisti tās slauc ar līdzpaņemtiem spaiņiem fotoaparātu lielumā, netālu no Ventas iztakas Baltijas jūrā. Te Van Gogs varētu gleznot kādu Ventspils ielu, te daži kuģi lielāki par pilsētu. Man dzīve pašos centra mūros, kur dārs, viens puķu pocis ķēbri istabā un vāzē pirmo viršu liela sauja. Tik ir no dabas, kā kāds apelsīnu brisas gabals uz trotuāru, redīs laksti sētas mēsta kaudzē. Un naktīs, lakstīdolu vietās, man zem logiem čīst izkrātnes un kaķi raud uz jumtiem. Kluss un nomīgs Ventspils ielās. Tur arī satikāmies visi trīs. Un tālākajām satvērušies rokās pa Ostgalu un Ventspils vētu plīs. No aizsāles nāk visu prīču gari, uz savā nama caurā jumta kāda. No aizmirstības plūstošajām smiltīm šo pilsētu un viņas galdas glāb. Izelposim kopā visu, kas sāp, izelposim kopā un mies. Un kad būs laiks, laizīsim prātā savas. Tiksim vairs. Я отыскала ее на берегу морском. Она из золота, покрыта жемчугами. Европа влажными брала ее руками, плывя наедине с божественным быком. Я силой дунул в щель, и словно дальний гром, раскат морской трубы возник над берегами, и полился рассказ, не меркнущий веками, пропитанный насквозь морями и песком. Светилом по душе пришлась мечта из зона, и ветры горькие ветрил вздували лона. На арго-корабле, вдыхая ту же соль, и слышу голос бурь и ропщущие волны, незнакомый звон и ветер тайный, полный живого сердца стук, живого сердца боль. Reksis smilkstēja un vectēvs gatavojās. Nakts rāvās čokurā man nemierīgi murgojot, pienāca rīts, slapji krūmi un takas kā dziesmas, putni nobijušies kā diegi, tik reālas briesmas. Pa purvu brien cilvēki, suņi, bises, patronas, skrotis, arī man lielie gumijas zābaki kājās, kā divas ceturdaļnotis. Sievietes virs mākoņiem futbolu spēlē. Viņām sandalas kailās kājās un melni brunči. Vienai komandai tie ir ar zaļu rakstu lejasdaļā un ar sarkaniem rombiņiem. Tie paši, kuros tās strādā visus mājas un lauku darbus. Te izaug tikai cūku pupas, kartupeļu un mazliet kviešu.
Par to pilsētā var dabūt nedaudz sāls, miltus un eļļu. Dienu no dienas tiek ēsti kartupeļi. Viņas trenējas pavisam nedaudz, pēc lauku darbiem daudz laika neatliek. Vīrieši tikai pēdējos gados atļauj arī sievām spēlēt futbolu, jo viņas pēc tam ir priecīgākas. Vīri ir lepni, ja viņas uzvar citos ciemos. Tā ir iespēja nokļūt kalna otrā pusē un satikt citas sievietes. Ja vakarā grib tikt atpakaļ, tad jāspēlē tūdaļ pēc smagā pārgājiena. Komandas kapteina pirms spēles izdala kokas auga lapas, tad visas ir spēcīgākas. Dopings visām. Viņām nav ne jausmas par futbolu ārpus Peru Andiem. Tām neprātā nenāk vilkt bikses vai getras. Tie ir mirkļi, kad viņas visu aizmirst. Cilvēki no zemākiem apvidiem te aizelšas jau pēc 50 metriem. Viņas turpretī spēja skriet kilometriem ilgi. Visas sievietes ir tik izpriecājušās, ka jūtas tik labi kopā kā vienas lielas, priecīgas sievietes miesa. Nekur tik augstu sievietes neskrien pakaļ bumbai. Neviena neatceras, no kurienes tas viss sācies. Mēs varam līdzās būt, kā sliedes paralēlās. Ja tikai tava sirds to tā pa īstām vēlās. Mēs varam kopā plūst, kā divas upes lēnas, un ceļā nesastāpt nevienas pašas ēnas. Ir atnācis raida rudens, kad dzēspļavā ziedus plūds, un kad no senās liepas zariem tad izslāpušie pantus sūds. Nopūšu tumsu no vārda, lai gavilēs izskan rīts. Tā vēlīgā gaisma nav tāda, kurai runāt liek klusais spīts. Nopūšu tumsu no vārda, lai saredz to tas, kurš tic, ka vērīgā gaisma nav tāda, kurai acis puks krūtīs bez sirds. Nopūšu tumsu no vārda, lai izsprang zudusī dzirksts. Tā mirdzošā gaisma nav tāda, kura tikai kā gaismeklis mirdz. Nopūšu tumsu no vārda, lai apņem to burvības loks. Tā vientuļā gaisma nav tāda, kurai aizvērts ir dvēseles loks. Nopūšu tumsu no vārda un ļauju, lai redzīgs top prāts. Tā vienīgā gaisma ir tāda, kuru izsējot izaug gaišs stāts. Stāts, kura gaisma ir vārds. Uz mani bērnu bibliotekā skatījās ar bažām. Es katru dienu gāju mainīt grāmatas. Pat februārī sanāk pāri 30. Daudzas nebija ar bildēm. Es salasījos daudz ko cildenu. Tas mani vēlāk glābs no cietumiem un venēriskām kaitēm, no precēšanās, šķiršanās un politikas. Es netaisīju karjeru. Es tikai Dievu meklēju, to neapzinoties. Es tikai dzīvē aklimatizējos, daudzos vējos, bet bērnu bibliotekā toreiz uz mani skatījās ar bažām. Slauku, burpēm purngals tīrus, pogāju žaketi ciet. O, mīļā burvīgā, mans vājums ir tas, ka tevi mīlu es. O, maigā mīļotā, mans gājums ir velts bez tavas dvēseles. Ikdiena nakts ir celles manī un tajās lūkstām pārbrauc kaus, pār pasauli tās izdzied zvani. Что вы имените себе моем? Оно умрет, как шум печальный. Волны, вплеснувший берег дальний, как звук ночной в лесу глухом. Оно на памятном листке оставит мертвый след, подобный взору надписи надгробной на непонятном языке. Что в нем, забытое давно, в волнениях новых и мятежных, твоей душе не даст оно воспоминаний чистых, нежных. В день печали, в тишине произнеси его тоскуя. Есть память обо мне,
есть в мире сердце, где живу я. Gaviļu kliedziens, es esmu atnācis, es. Vairs nav nekāda lapkriša, matkriša, nekādas izdzišanas un vīšanas un salas praktistu dvēselē. Un pasaules gala piekliektais ēters pārdod laimes asaru rasā, zelstiebra pirkstgalos. Neko nesaskatošu, bet visu redzošu atstiņu lūku vienas debesīs. Zaļa lapiņa šūpojas brīnuma satricinātā elpā. Es esmu atnācis, tas esmu es. Un ietriecas pavasaris rudens vidū. Prieka brāzmānais skūps aiztrauc visus zelteni sarkan brūnos, mirstamos, uzvalkos ietērtās lapas, atbrīvo vietu mazai lapiņai, sīkai kā nulē pasaulē nākuša bērna pēdiņai, zīžai un liegai, vēl un vēlreiz noskūpstāmai. Es esmu atnācis, es prieks pie tevis. Es zinu, ka pelēks ir pelēks, es zinu, ka balts ir balts, es zinu, ka Latvijā rudens ir lietains, bet pavasars salds. Dzēras lido uz vienu pusi, un tāpēc veidojas kāši. Bet kāpēc tā nelidojam mēs paši? Mēs paši. Esmu jau pasaules malā. Tālāk ceļš neved. Ja ved, atved turpat. Desar priežu mežu, kas slējas no kāpām, un jūru, kas enerģiski diriģē ciedzemi. Kājas te karājas gaisā, ja nekustēja no vietas. Veicināja spārnus tik spēka, pretvējas traumē. Izrādījās, ka pasaules mala ir no viņpuses apdzīvota. Trau brūklenes, sēnes un virši, dzintars izmests liedaga aļģēs. Zeme ir sagandēta ar alkatību un lielveikaliem, taču vasarā vēl varēja glābties ūdenī. Augustā pravietis ūdenī iemeta augstu akmeni, lai tur pūst visa vasara, kamēr birst lapas, pūš vējš un nāk sals. Bet es vēl peldēšu. Es nebiju vīrs, kurš zināja čūsku vārdus. Es tikai pa pliko pērn vēlā rudenī pārpeldēju ezeru purvā. Otrā krastā izvilkos uz sūnām kā no akača. Ogotāji pārbijās un bēga pa puru prom, cik jaudāja. Nokliedzos draugiem otrā krastā. Ei, te ir dzērvenes! Tad uz galvas ielēcu no purva ezerā atpakaļ. Par mani paklīda nostāsts, purva plikais. Un šoruden mēs jau tur bijām vienīgie. Sāras mīlestība 2 gadus vēlāk. Joprojām tu manās sajūtās esi tikpat viegls un gaišs, kā puķu lūkšanas vējā, rabarberu skābums un bezdelīgu spārnu asums, līgojot domas uz ūdens rozes, šķiet, ka esi tāds zirnekļa pavediens. Brīdī, kad rīta saule ņirbina pirkstu galos nakts rasas pērlīšu rožu kroni, tad arī Atkal ir atnācis Raina rudens. Kad dzējspļavās ziedus plūds un kad no senās liepas zariem tad izslāpušie pantus suds. Tu esi ceļinieks, tu esi ceļa viesis, pa ceļu aiziedams, nekur tu neaiziesi. Visgarām tvanēs zilās ziedu aizas, kā teļi, vēji tavu vaigu laizīs, un putnu madarotās balsis skanēs. To visu vajadzēs tev vienam pašam panest. Jo ceļu viesmīlība plašā, tev lāsos asinīs un ielīst tavā dvašā. Tu kļūsi ceļš. Mēs teicām, mēs aizlidosim. Ar kājām, ar meža zosīm, ar tumsilām bezgalīgām, debesīs bezgalīgās mēs aizlidosim. Mēs teicām, mēs nešķirsimies, līdz pēdējais vējš būs rimies, līdz pēdējais stars saulē nolūzīs, Dieviņš pēdējo zvaigzni nopūtīs, arī tad mēs teicām, mēs paliksim. Un tālu, jo tālu lidosim, līdz jaunā pasaulē piedzimsim, un tai savu vārdu iedosim. Autobusos Ventspils Rīga un Ventspils Saldus caur Kuldīgu.
Es tevi rītā, tā kā ceļā pavadīju, tu mani sagaidīji vakaros, un dienas nodungoto melodiju, kā mēteli no pleciem ņēmi nost. Mums abiem kopā bija gandrīz labi, kā pasažieriem vienā vagonā. Tik dzīve skrēja, tā kā ceļa stabi, un neapturēja nevienā stacijā. Ai, neteic lūdzu, ka tas vilciens aizgājas. Tu zini, vilcieni uz Ventspili vairs nenāk. Un tas, kas nenāk, arī aiziet nevar it nekur. Tas paliek nebūtībā, kaut kur tur. No mana bērnības krūma mēs jasmīnus spilveniem salauzām, jo tu jūti tik dziļi, kā neviena no ķertajām padauzām. Es gulēju šauri, tu plati, baltos jasmīnos melnie mati, zāle zaļa kā pirmajā jaunībā un augšā jau greizie rati. Pamodāmies no lietus lāsēm, ņēmām spilvenus, gājām iekšā un kārtojām vāzēs, tādi paplujnīti un laimīgi ceriņi. Mazliet Itālijas, jeb Kaprī, aprī. Viņai gribējās dziedāt tāpat kā man, līdzi Itālim. O sole mio! Ieslīdot zilajā grotā, tā savās baltajās drānās pazuda kaut kur starp laivas malu un manām ribām. Dream of the land my soul is from. I hear the hand soak on the drum. Shades of the lights, cocoa hue reaches the night. Afro blue, elegant boy, beautiful girl, dancing for joy, elegant boy. Shades of the lights, cocoa hue reaches the night. Afro blue. Tie visi mūsu dzimtās puses raksti, caur kuriem Kurzeme mums pretī nāk. Gan saulē iecelta un apmīļota, gan senas austras bālās vīdumā. Tās visas mūsu dzimtās puses krāsas, no zemzemes līdz skaidrām debesīm, palāsītei kā medus šūnās, ar zemes dvēseli un debesu atbalsīm. Re, kur nāk Dieva jērs, kurš nes pasaules grēku, Es aizmirsu pateikt, ka šis dzējols saucas Burdons jeb mise Alšvangas baznīcā. No rīta vienā veļā stāv Rainis gaismas ceļā, un jūra mežonīgi krāts, tu būsi sociāldemokrāts. Un Rainis stipri raksta, un Elza viņu baksta, kas kamolam ir dzīja, tas Rainim aspazīja. Vasaras pēcpusdiena. Pianista uzietās skaņas, šķīdas sajūtās un pagātnes atmiņās. Vēlme paķert aizslietni, aiz kura paslēpties no tagadnes, beidzot pazuda. Likās, ka viņš neatlaidīgi savelk plaukstās mūziku no klavierēm un ka viņam ir vismaz 20 pirkstu. Tev vairs nebija neprātā, ka tepat ir bērni, vīrs un vecāki. Līdz ar aplausiem vējš no jauna atrāva logu un saplēsa jauno lielo vāzi. To labo, ko es gribu, to es nedaru. To slikto, ko es negribu, to es daru. Tāpat kā es kādu dienu negribēju dzert, bet ar pusdienas laiku biju piedzēries. Tāpat bija ar to komatu. Es nu dienu negribēju likt komatu. Mūsu Lētote sēva. Mākoņi, ceriņu, rožu,
neaizmirstuļu krāsās, mākoņi zelta pūkas un sudraba pēļi, mākoņi ugunspērklis, fēniksa ligzda, mākoņi rudens fantāzija par mūžīgās vasaras tēmu. Tu man solīji mūziku, es tev solīju vārdus. Liktenis solīja veselu dzīvi par vienu dziesmiņu pārdot. Vējš tavu mūziku aizpūta, man zemē izbira vārdi. Liktenis izgudrēm smīnēja samudžinātajā vārdā. Skrēju pie vēja un tvarstīju aizpūstās mūzikas notis. Liktenis sauca nopakaļ, netici tam, kas solīts. Tāda, bez vārdiem, bez mūzikas, dziesmiņa debesīs klejo, saulē uz stara šūpojas, lietu mākoņos dejo. Žēl dziesmiņas, un arī dzīves žēl. To ne solīt, ne pirkt, ne pārdot. Tikai mēnesis vienvakar čukstēja, tu meklējot manus vārdus. Un tagad būs 3 veltījumi. Tas pirmais veltījums ir visiem maniem spalvas brāļiem un tādā draiskā formā. Labākā atskaņa vārdam nūja, protams, ir kafija. Tas ir citāds no Nezinīša un viņa draugu piedzīvojumiem. Dzeja žūžo liegi kā dūja, dzeja trāpa sirdī kā mafija. Reizēm uzrakstās tik traki panti, ka tos var saprast vienīgi hiramanti. Dažkārt velk uz senējo stilu, atskaņot savu mīlu ar vīlu. Vārsma nav gudra un korekta lekcija, bet gan sirds dvēseles autora sekcija. Izgriež un izstāda pasaules priekšā, un visi var redzēt, kas dzejniekam iekšā. Nākamais dzejolīts ir veltīts dzejnieku kaķiem. Mēs ar kaķi cauru nakti kāpām jumtos laizīt mēnesis pienu. Pažobelēs vēji stabulēja, pūcis slēdza lādē aizgājušo dienu. Mēs ar kaķi rāpāmies pa sijām, spāru galos griezām sapņu valsi. Mēnesis piena apskurbuši vijām, mēnesis stīgām uzskaņojām valsis. Mēs ar kaķi skursteņgalā siltā, acīm spīdot zaļganīgā zibā, cauru garu pavasara nakti apdziedājām vecas mīlestības. Un, kam veltīts pēdējais dzejolis, jūs sapratīsiet jau pēc pirmajām rindām. Nāk vakars, kluss un domīgs Ventspils ielās. Tur arī satiekamies visi 3. Un tālāk ejam saķērušies rokās pa Ostgalu un Vecpilsētu klīstu. No aizsaules nāk visu prinču gari, uz sava nama caurā jumta kāpt. No aizmirstības plūstošajām smiltīm šo pilsētu un viņas ļaudis glābt. Pils ielā kādas vecas koka durvis, ar savu kaltu atkal sēvrums skar. Kā burinieku laika viedais burvis, kā augšām cēlies Vecpilsētas sargs. Un zvanu ielās zvans sāk atkal skanēt, sauc kopā kuģiniekus locis sens. Nāk stipri kapteiņi pa Reņģu ielu, pils tornī bākas guni deķis pirms. Sēž Katrīna un Sofija un Anna uz rāclaukuma saltiem akmeņiem un jaunu Ventspils likteņu stundu gaida no baltā baznīcas torņa skandējā. Brienu vakars, kluss un domīgs tālāk jūrā, mēs Vecpilsētā atkal 2 vieni. Kā Ventspili vējš piesējis pie jūras, tā mīlestība mūs pie Ventspiles siena. Ventspils reizes vārdā es gribētu pateikties visiem, kas veicināja šo te projektu. Es domāju, ka varbūt projekts mazliet neparasts, bet ja jau dzeja varēja būt uz kuģīša Hercoga Jēkabs, gan arī mazbānītī, tad kāpēc nevarētu būt autobusā? Šis bija mūsu tāds pirmais projekts, manuprāt, ir izdevies. Paldies visiem, kas veicināja projektu, un it sevišķi es gribētu pateikties bibliotēkas vadītājai.
mūsu konduktorai, kasierei, dusmīgajai, kopā salicējai. Un koprojektē trešais dalībnieks ir 6. vidusskola. Skolotāja Agija bija tā, kas salika visu kopā un veicināja šo pasākumu. Paldies! Ventspils biblioteka cer, ka mums šāds autobus būs arī nākamajās dzejas dienās. Ja nebūs aizbraucis. What a day this has been, what the rare mood I'm in. Why it's almost like being in love. There's a smile on my face for the whole human race. Why it's almost like being in love.